tevi tik ilgi gaidījām un gaidījām. Mums ir tāda vēsture. Bet mūsu galvenā lieta, par kuru mēs gribējām parunāt, ir par koncertiem, kas, saprot, sāksies 1. aprīlī. Tas arī ir tipisks stāsts par mani, tāpēc, ka es kopš dažiem gadījumiem savā dzīvē esmu strikti nosolījies publiski nedziedāt. Uh-huh. Ko es darīšu jau pēc 20 minūtēm šeit, ne? Jā. Un man piezvana, un tas liecina par Andas Zadovskas profesionalitāti. Ja? Es nekad vairs, jo vienā izrādē, tas bija Ņēgins Dailes teātrī, kā ar Lāču mūzika, es vienreiz, viņš bija uzrakstījis, priekš vismaz Intara Busuļu to partiju, šausmas. Un es vienā izrādē vienkārši, tur bija ļoti augsta noce, es nolūzu, tur tā, ziniet, kā gada, un man trauma vienkārši, tas kā no zirga nokrist, viss. Jā. Un, saprot, man tagad Anda zvana piedāvā šo projektu, es sev saku, ne mūžam. Viņa saka, nē, bet parunājamies, mums nav nekāds līgums jāslēdz. Nākamā bilde, es sēžu jau ar Džekiem atlasu dziesmas šeit pat. Jā. Bet ar vienu vēl līguma nav, es to nedarīšu, jo man tā trauma ir mežonīga psiholoģiski. Nākamā bilde, mēs fotografējam reklāmas plakātu Vērmaņdārzā. Jā. Pēc tam man viens teātrīs saka, o, tev būs tāds projekts, es braucu gar mūzikas namu Daili, tur jau ārā jau izlikts, jau tas ir, ja? Saproti, man šitā notiek, saproti. Es zinu vēl vienu starp citu cilvēku, kam ir līdzīgi. No? Andris Keišs. Jā, es katru reizi viņu kā satieku, viņš stāsta, ka nekad vairs nedziedāšu. Jā, un tad ir maskačkā, to ātri iedziedāšu, tad ir kaut kādu kori. Es nezinu, kā es sapinos ar kori, es tā kā nevaru neko, un viņi tur tev nebūs jādzied, un beigās iedod notis. Un saprot, Anda saka, un tur big bands būs, tev pavadīs, tur čaļi forši, un viena meitene, tur 11 cilvēki. Es aizies pirmo mēģinājumu radio, Pauls man ierauga Raimonds, viņš jau ņirds, ja, par mani. Jā. No, džezu tagad, tā kā, es saprotu, jau čau, sietie lielajā studijā, tur sēž visi big band un blieži. Es domāju, ne mūžam, es tā kā, un es esmu šeit, čo, un tā, saprotu, neko neizdarīju. Nu, ka iet te iet, es nezinu. Man no... Nē. Man no klausītāja perspektīvas ir ļoti liels prieks, jo dziedi tu burvīgi un jā. Nav skaidrs, kas... Vai es kaut ko līdz galam neesmu sapratis? Tikko līdz galam neesmu dzirdējis kaut ko līdz galam. Tad mums jāatgriežās pie vienas tavas izvēles, Uldis Tabulnieka mūzika, un varbūt mums vajag pāaicināt vēl kādu. Ne, jā, dāmas kungi, mums ir muzikālais viesis. Lūdzu aplausu! Muzikālais viesis! Muzikālais viesis. Un tā, dāmas kungi, vēl pirms firmas skaņojuma 1. aprīlī Artūrs Krastiņš un Latvijas radio Big Bands ar Uldis Tabulnieka dziesmu pa tramvaju sliedēm. Jā, mēs izvēlējāmies tādu vienu no tādām vismeditatīvākajām dziesmām no šīs programmas, bet kas to noskaņu man liekas, visprecīzāk parāda, un parāda arī Uldis Tabulnieka neglābjami romantisko dabu. Sudraba naktī, šai naktī, pa pilsētu maldamies mēs. Nakts strādnieki tramvajas sliedes zem laternām remontē. Pa tramvajas sliedēm pa sliedēm, kad tramvai neiet vai iet. Vai neiet, var aiziet aiz horizonta mazliet. Uzmedotas ir tavas lūpas, mežvīni pār mūriem krīt. Mežvīniem tiek manas rokas, es gribu tev apkārt vīt. Strādnieki dzirksteles mētā un kaislākās acīs lectien. Nakts tauriņi uzlido viņiem ar meteļiem svilstošiem, ar meteļiem svilstošiem.
dotas ir tavas lūpas, mēs vīni pār mūriem krīt. Mēs vīniem tiek manas rokas, es gribu tev apkārt vīt. Nakts strādnieki dzirksteles mētā, un kaislākās acīs lec tiem. Tauriņi uzlido viņiem ar meteļiem svilstošiem, ar meteļiem